Yo que se llama Dark Thomas, yo le mandé ese video called Black Ops, Miss Blossom Black Ops, and I think we chased that film as no, Miss Blossom. Never, it's a collectrix. But limited. It's prepared? No. Mēs netiekšos tos. Jā, cilvēks piecus par pieci. Mums pie B. Man jāspēršā. Un tālāk. Enmīgu. Pieci par pieci. Un arī. Mēs nevaram viņam jābūt. Mums jābūt četriem, viņam pieciem jau. Mēs labāk. Nevar būt mēs pret deviņiem un tiem mutīgiem, atceries? Davai? Nē, astoņi, dēļ, jā. Tas ir... Nezinu, mēs atsauci. Mums sāk svilmāt hanga. Es... Vienīši, man mēs jūs spēlēt tā. Ha, jāc, dēļ, sāksim. Un tad es izdarīšu to tēļ, tad mazāks tāds. Snaiperamies pro. Nu tagad atceries muļķībos. Ir jau. Redzi? Jā, labi. Čausiem, mani sauc Kristiņ. Šodien mēs spēlēsim Krīksies arī ar Tomas un manu draugu Kristiņu. Es reidītu molde to progrātu. Es reidītu savu intro. To būs vairāk vienu. Un mēs spēlēsim Call of Duty 2. Mēs būsim vienā tīmā. Un mēs parēšam pats labi. Mēs turēšam mā pritīs vai es viņu komandā. Kāpēc ir capture the flag? Ar tā vai nolikt? Nekas ir ar spēlēm. Nē, īstenībā nē. Jā, tad jau iztēs tā flag. Nekas? Vienlāk būs malākīs. Cik grūti jums nolāk ar šī Easy. Balts mūzika. Es esmu granīti. Es esmu, man jau man patīk snaiperiem, jo es pro snaiperus. Jā, es arī. Nu, viņš kā drusku ir, jo es kā kad man tas disks bija, es rītī kaut silvu stundu spēlēju. Un mēs tagad. Tā. Rekumās, es vienreiz šī trāpīgi. Nē, tu nav. Jo tu, ja tu met tur, tu nevari. Nē, un es tagad meklēju kā. Nē, kur tev bija mūs. Un tu jau pagājumu garām. Vāc. Labi. Es tev par nolaikumu visu laiku savu. Flāgu nolaikumu. Es uzpirkinās. Īstībā man šis snaipers nepatīk. Man patīk. Esmu pārlikšu. Nē, otrs sūdīgāks. Nē, pārlikšu. Cita kaut. Līdz snaiper, tu tuks tev bija, atceries? Tas tāds dop. Ā, nē. Un ir pats dops. Nē, es jau uzvaršu citu ierodas. Kāpēc? Tāpēc. Tu snaipers neatšādīsies. Es darīšu blīkšu cilvēki. Es arī darīšu blīkšu. Jā, mūs abiem diviem jau telefoni. Jā, man ir sastais iPhones. Un man ir Huawei Y6 2018. Es meklēšu ierodu, un arī apšītās man patīk. Man ir viņš. Es laiku vienmēr to tufu jūnu. Kuru? Tufu nuju. Šo? Do lodi. A, ne. Un tad, jā, pirmo. Un es uzliksim viņu. Tiger? Nu, arī. Cilvēt, atceries, es uzlikšu to tur. Ar nav plāga. Jā. Tur nesnāk, tu vietu tev, esmu pilns, redzi? Labi. Lai? Mani visi. Un Tomas un tagad nespēšu, lai nav flēts. Tomas tas netiek vēl. Ā, nē, man jau liek arī tas tura. Tas? Ā, jā. Limited būs. Un limited? Tā, pointi būs. Atceļ tev reiz, kā mēs līdz
Mēs Black Ops 1 vienreiz 30 tūkstoši gadījām. Nē, kādā? 30, bet mēs šīdien 75 tūkstoši. Mēs tur ilgi spēlējām. Acis mums bija... Un, nu, es iešu vienā spotā ļoti labā cilvā. Un mēs tagad spēlēsim. Šitien ļoti forši rama. Man ļoti patīk. Pārgi, Man patīk žīstē. Es arī daļu pirmo gliča. Jā, man nav 4 pietiek. Jā, 4 maksimālais, kas ir var būt. Xbox. Krīgs jātē šo gliču? Jā, es daļu. Es tādēļ kā izskatīt savu mapi. Es daļu šitiem gliču. Vien. Ā, nē, kur man neredzēs nekādā. Tam ir tāds. Kur man neredzēs? Es šeit uz pirmo gliču. Kur es viņu nestīk? O, redzēs. Oi. Ā, man, es zinu neguļšu. Man neviens neredzēs. Tu redzēs tāpat. Neredzēs. Atsies mūs te sek. Kāpēc te nav? Tu neuzliki. Bet es, ā, jā, es uzliku 7, 4 stīmus, ar cik tu bija. Domāju, kāpēc tu neesi neredz. Es pakāros tur. Redz, cik tur vien 2, 3, 4, 5, 6, 6 tīmi. Es nenomiru. Klič. Un tā ieja apaklīt, tu kaut ko atdzīvo. Kaut ko tur staigā. Ā, jā. Tad es tu būtu dus, es būtu dusmīgs. Tu vai 5, ka? Es teikšu. Ā, nē, 9, 9, 9, 9, 9. O, redzēt, ko šī darīt. Visi ir. Darbā dzīvēt. Ā, nes pārmēr mums īstenībā. Nē. Vai ātrāk? Šis nav labs. Ir gan. Nu jā, bet. Šo te cilvēku paņemšos. Mortars. Man cilvēku. Man viņš nepatīk. Es mūs palūpā vienblāt un mēdēt ingos. Tā. Davai. Ātrāk. Es arī pārmēr mums nepatīk. Visu cilvēku es uzlikšu. Digan. Man liekas kaut ko labi. Kaut ko normāli. Nē, man tieši ir brīnās. Redz, cik atveic, cik jau krīgs damage. Nu, cik damage. Ja pēlčam. A ne, man jāzliek arī heltu. Daudzāk. Īrjam! Jums to mainīt. Un šitie būs smucīgi, ja viņus ļoti bija, ka būs smucot. Jūs vēl filmēt? A jā, labi. Jūs filmēt? Te 8 minūtes mēs filmējām. O, šitās, kas man? Tagad mēs smucot varēsim visu apsolu. Šis ļoti labs agrots var būt, ļoti patīk. Tavās. Tāds viens. Mājas kā kā nebūs. Būs, ne? Nebūs. Es uzliku 6 tīmus. Es diri. Bet šitā daudz. Redzi, šis labs agrots. Redzi, atcerēsi tīmus. Es neesmu tavā tīmā. Vienalga. Tas nav vai nav. Katrs pa sevi ir. Nav gan. Ir gan. Nav gan. Ir gan. Tas ir... Bet man neviens manējies. Sīls, es tev pieeģināju. Čau, kur te viss paliek? Tur